Domā, pasties uz mani. Ideāli. Labrīt man, iespējams laba diena, laba vakara tev. Otrā vloga speciāla izlaiduma epizode, otrais saulēkts. Mēs šobrīd atrodamies Kolkā, netālu no Kolkas raga, un pavisam drīz mēs dosimies ceļojumā pa Kurzemi. Ventspils un Liepā ir mūsu šīs dienas galamērķi. Skatīsimies gan kā jaunieši dzied, gan kā jaunieši dejo. Pats galvenais, skatīsimies, kāds ir viņu jauniešu dziesmu deju svētku sajūtas. Skatīsimies, kā viņiem iet, kā viņiem klājas un kā viņiem sokas. Dodamies uz Ventspils. Kādas ekspektācijas šodien ir pilnējumā? It kā ir uztraukums, bet nav, man liekas, tas ir tik lielais uztraukums, kāds varat būt, kad bija ķīpsola. Šis būs jautājums, kuram otro daļu pajautāšu arī pēc filmēšanas. Vai ir sajūta, ka būs svētku sajūta? Es ceru. Šobrīd es nevaru saprast, bet es ļoti ceru, ka būs. Stāstiet, kā gāja dejojot, kādas sajūtas bija? Grūti bija, bet beigās tik liels gandarījums par to, ka ir izturēts un izturīts, jo bija daudz tādu brīžu, kad likās, ka nav neredz jēgu. Tā kā jau gribas to kopīgo sajūtu, bet te arī tādu varēja dabūt, ir tomēr kaut kādu sajūtu. Jā, man personīgi paveicās ar to, ka es šogad uzsāku mācīties universitātē Rīgā, bet es dzīvoju Ventspilī un man dejo kolektīvs ir Ventspilī. Un Covid apstākļu dēļ man ir iespēja vēl dejot ar savu kolektīvu. Skatoties jūsu filmējumu, es visai filmēšanas grupai teicu, ka teorētiski es 15. Gadā tautas deju dejoju Daugavas stadionā. Es nodomāju pie sevis, jā, labi, lokācija ir mainījusies, mēs neesam lielajā stadionā, bet tās aizskatūs sajūtas identiskas. Skolotāji bļauķi, ir asaras, ir sviedri, atkal ir karsti. Mēs vispār nezinājām, kā tas notiks un kā vispār to var izdarīt. Un laikam jau to īsto rezultātu varēs redzēt tikai tad, kad viss būs samantāts un izlaists. Jā, es pilnībā tam piekrītu, ka nebija no mazākās idejas, kā šis viss notiks. Kā notika treni? Sākumā mums vismāk Zoomā vai bija Zoom? Bija Zoom. Bija Zoom. Bet sākās ar individuālajiem treniņiem. Jā, par vienam gājām. Kā tas bija? Būtu atspektācijā? Ļoti individuāli pieeja, pie katru sīkumiņu piekasās, bet beigās labi, ka tā patiesībā. Zoomā ļoti interesanti, lampas plīst no griestiem. Suņi skrien apkārt, grib spēlēties, rokās ķerās. Tā kā mājas apstākļos sarežģītāk. Varbūt vēl pēdējo. Hop. Oh.
Jā, ar oguru. Es esmu dejotājs 9 gads. Domā pasties uz mani? Ideāli. Nu čau, mani sauc Andris, es esmu jauniešu kora reverberācija diriģents. Un nodarbojos ar korlietām. Darbojamies ir diezgan ilgi, man šķiet. Man liekas, sākām kaut kādā 2012. gadā. Kā sanāk dziedāt Zoomā? Nu, Zoomā ir tā, ka tu palūdzis visiem izslēgt mikrofoniņu. Katrs dzied savu. Katrs dzied savu, un tas tāds ir tik pošs. Bija baigi labi maleči, tad mēs ir vairākas reizes. Atkārtojam vienu to pašu. Tā, tā. Tā jau baigi jautri, lai uzturētu kaut kādu to, teiksim, kustību. Virs mums ir divas, divas debesis. Vienā, vienā, otrā, atoties. Tiek uztaisīt, varbūt arī tiek varbūt mākslīgi uzturēti, lai viņi vienkārši būtu. Es jau vienmēr tur katru gadu saku jauniešiem, ja ir dziedātāji, kuriem to vajag, kuri grib, kuras būs. Ja, kur, ja nebūs dziedātāji, tad jau tā kora nebūs. Vasala kā divu viens, tumšo, tumšo ūdeņu vidu, vietura zelta uguni skrien. Svarā balkona margā, kājien. Redzēsi jūru malu kailu un sēru, un tu vēseli meklēt sāksi, kuru tev vakar vēl vaļā vēl beigt. Tī bija gara, bet nevienā brīdī mokoša diena. Mēs savulāk uzsākām netālu no Kolkas raga, un tad visu atlikušo dienu pavadījām pie Baltijas jūras malas, viesojoties gan Ventspilī, gan Irbenē, gan Pāvilostā, un visbeidzot mēs atrodamies šeit, Liepājā, kur mēs piedzīvojām gan moderno deju, gan iepazinām šo jauko, brīnišķīgo kori. Un ar to mēs arī noslēgsim šo epizodi, noslēgsim šo saulrietu un ievadīsim jūs nākamajā, trešajā epizodē ar dziesmu Kalniem pāri. Ko izpildīs? Mēs esam Liepājas bērnu un jaunatnes centra jauniešu koris reverberācija. Diriģents! Andrejs, Matos! Gatavi, ja?